Re, viss ēters ir te! Bet, lai sildītu Ukrainas armijas vīrus, kuri dažkārt pozīcijas neatstāja dienām un naktīm, Latvijas pasts atsāk akciju adijumi Ukrainas atbalstam. Un šoruden rokdarbnieces aicina darināt tieši lielo izmēru vilnas zeķes. Tās mēneša laikā var nodot tik vienam pasniekam vai pasta nodaļā, norādot, ka sūtījums ir adijumi un tos nogādās uz fronti. Par sūtīšanu nekas nav jāmaksā. Turpina Aija Kīnca. Debesu zilo pavadienu baiba drīz nomainīs ar rudzu vārpu dzelteno. Sarežģīto ukraiņu rakstu viņa āda viegli, kā spēlēdamās. Un šis bija tas raksts, kas man likās kā piemērots izadīšanai zeķēs. Nevien cimdos, bet zeķēs, bet nu, droši vien tas ir jāprast pašiem ukraiņiem, ko šis raksts viņiem nozīmē. Jo rakstu jūra viņiem ir liela, un iādīt viņu zeķēs ne visus var. Baiba Zakevits āda visur – vilcienā, par kausu soliņu, mājās pie televizora. Un tā jau kopš 4. Klases. Adīt es sāku ar zeķu pāri. Es atceros, un es vēl adīju tādas sinepju krāsas zeķes, skatoties maiju un paiju. Baiba aktīvi seko līdzi karadarbībai Ukrainā, raud par prātam neaptvermo vardarbību un jau pavasarī ziedoja savus adījumus. Jau pirmajās kara dienās es teicu, ka es adīšu zeķes. Un sūtīšu ar domu to siltumu sūtīt uz Ukrainu prom. Vienkārša rupjā gadījuma zeķe topot vienā vakarā. Baibai gatavi jau vairāki pāri, dažos iedīts arī karodziņš. Šitie ir daži. Pabeigt šo rakstaino zeķi. Somā man ir vēl. Nu, iespējams, ka uzadīšu vēl kādas. Adītāja uzrunājusi citas adītājas, un viņas visas ziedos dziju un adatas, lai zeķis varētu adīt arī ukraiņu sievietes, kuras pagaidām mīt Latvijā. Šīs ukraiņu sievietes pat ir gatavas adīt, lai sūtītu arī uz mājām savu šo siltumu projām. Savukārt zeķes, kuru vēlamais izmērs ir no 37. Līdz 45. Bez maksas mēnesi var sūtīt uz Rīgu ar Latvijas pasta starpniecību. Ķeramies klāt un nodam zeķes, tad ieseņojam kastē, maisiņā, jebkur, kur jūs varat ielikt, dodamies pastu nodaļu, varam arī atdot pasniekam, norādam adresi ekspresa pasta adījumi, ja mēs varam kaut kā palīdzēt un ļaut izmantot šo mūsu tīklu un infrastruktūru, tad mūsu pienākums ir to darīt. Gods, es domāju, kad ir tiem, kas cīnās. Visas zeķes nodos biedrībai tavi draugi, kas veido un ved sūtījumus tieši uz fronti. Jau šobrīd Ukrainas aizstāvi cīnās ar latviešu zeķēm kājās. Aija Kīncēns, Kupč, Latvijas televīzija.